Re, viss ēters ir te! Ir 6:59 minūtes. Latvijas austrumos rīts atnācis diezgan apmācies, jo tur naktī ir pamatīga līzis. Daugavpils un Krāslavas pusē nolījuši ap 30 mm lietus. Un tā kā turpmākajās dienās arī tieši Latgalē daudz līs. Atkal celsies ūdens līmenis upēs, tās izies no krastiem un dažviet aplūdīs gan dārzi, gan pļavas, gan lauki. Varbūt izskalojumi ceļa infrastruktūrā, tas sākot jau no šī vakara un arī rīt, kad turpinās līt. Gaisa temperatūra šorīt ap 8:11. Grādiem. Dienas pirmā daļa visā Latvijā būs pārsvarā saulaina, bet pēcpusdienā no dienvidiem atkal mākoņu daudzums palielināsies. Vēlā pēcpusdienā un vakarpusē dienvidos sāks līt, un kā redzams, Latgalē lietas būs stiprākas, tur vietām iespējams arī pērkona negaiss. Gaisa temperatūra jūras piekrastē Kurzemē, kā arī Rīgas līča piekrastē Vidzemē būs ap 17-19 grādiem, pārējā valstī lielākoties 20-21 grāds, un šodien pūtīs lēns dienvidrietumu vējš. Rīgā šobrīd diezgan mākoņainas debesis, priekšpusdiena būs saulaina, pēc tam atkal mākoņu daudzums palielināsies, bet Rīgā lietas nav gaidāmas un temperatūra šobrīd ir ap 10-11 grādiem, bet pēcpusdienā tā sasniegs 20 grādus. Vēl īsi par dažām turpmākajām dienām, tad nākamajā naktī daudz viet valsts dienvidos gaidāmas lietus un tas būs ilgstošs un stiprs, temperatūra 9-15 grādi un arī rītdienas gaitā līdz galvenokārt Zemgalē un Latgalē, citviet saulaināks laiks temperatūra ap 18-22 grādiem, bet Zemgalē un Latgalē, kur lietains arī vēsāks tikai 15-17 grādi. Savukārt pēdējā šīs nedēļas darba dienā, trešdienā, debesis skaidrosies, nokriešņi vairs nav gaidāmi, temperatūra paaugstināsies līdz 18-23 grādiem, un kā rāda šī brīža prognozes, un tās ir itin pārliecinošas, ka Jāņus šogad aizvadīsim Latvijā bez lietus, bet par to jau plašāk runāsim pēc aptuveni pusstundas ar